Sēdu volejbols ir viens no paralimpiešu sporta veidiem, ko parasti spēlē cilvēki ar īpašām vajadzībām. Bet Līvānos ar šo sportu jau 10 gadus ir aizrāvušies arī veseli cilvēki. Šogad jau 10. reizi pilsētā norisinājās starptautiskais sēdu volejbola turnīrs Līvānu Kausa 2012, kuru jau tradicionāli organizē Līvānu sēdu volejbola sporta biedrība Līdzās sadarbībā ar Līvānu novada domi. Kluba Līdzās prezidenta Solvita Ziemele stāsta, ka pa šiem gadiem sacensības ir kļuvušas krietni populārākas. Ja pirmajās sacensībās vienīgā dalība valsts bez Latvijas bija Lietuva, tad šogad tajās piedalījās arī komandas no Somijas un Krievijas. Man ir ļoti liels prieks, ka šis sporta veids pēc 2-3 turnīriem nav pazudis, bet viņš ar vienu uzņem dzīvīgumu un komandas piesakās ar vien vairāk un vairāk. Nākošgad mūs pieteikušies no Baltkrievijas un no Ukrainas. Spēlētāji sacentās divās apakšgrupās vīriešu un sieviešu komandas kopā, bet pēc tam tika sadalītas vietas atsevišķi vīriešiem un sievietēm. Vīriešu konkurencē pirmo vietu izcīnīja Latvijas vīriešu izlase no Rīgas, bet sieviešu konkurencē sieviešu komanda no Rīgas, otrajā vietā atstājot Līvānu sieviešu komandu. Sportisti uzsver, ka sēdu volejbols nevien trenē, bet arī palīdz veidot sapratni starp cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un cilvēkiem, kuriem nav invaliditātes. Mūsu motivācija ir draudzīgas attiecības starp dalībvalstīm – Latviju, Lietuvu un vēl citām dalībvalstīm, kuras piedalās sēdu volejbola sacensībās. Motivācija ir arī sports, jo šim sportam ir dažādas iespējas. Tomēr piesaistīt jaunus sēdu volejbola spēlētājus ir diezgan sarežģīti. Pamatā turnīrā piedalās cilvēki, kuri jau vairākus gadus šo sporta veidu sauc par savu hobiju. Problēma piesaistīt jaunus cilvēkus ar invaliditāti vispār visos sporta veidos, kas saistīti ar paralimpisko sportu, ir gan Latvijā, gan, es domāju, arī citās Eiropas valstīs un arī pasaulē. Jo nu, jaunieši, paldies Dievam, kad labākā, pozitīvākā daļa izvēlās mācības, kaut kādas datorzinības, vai ne? Negatīvākā daļa tad izvēlās atkal nu, tos kaitīgos elementus, kas ir smēķēšana, alkohols un narkotikas. Latvijas paralimpiskās komitejas ģenerālsekretārs Andris Ulmanis uzsver, Līvānu Kausa sēdu volejbolā ir lieliska iespēja cilvēkus ar īpašām vajadzībām iedrošināt iziet sabiedrībā un piedalīties fiziskās aktivitātēs. Līvāni, tas ir īpašs tāds sēdu volejbola gadījums Latvijā un arī citās, varētu teikt, valstīs, kad nu, šitā tā sēdu volejbola aura te dzīvo jau 10 un vairāk gadus. Un katrs šitas turnīrs mēģina radīt tādu situāciju, lai kāds atnāk, paskatās un pasaka, jā, tas ir mans sporta veids un viņš var darboties šajā jomā. Draudzība, saliedētība un liederīga brīvā laika pavadīšana ir galvenie ieguvumi tiem, kuri iesaistījušies sēdu volejbola spēlē, un sacensības Līvānu Kausa parāda, ka ar paralimpiešu sporta veidiem var nodarboties arī veseli cilvēki, lai gūtu sportot prieku un jaunus draugus. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltons, Vidusdaugavas televīzija.